Šajā informācijas centra iebraucējiem ziņu sērijā dosimies uz Valmieru, kur satiksim Baibu Zalcmani, reģionālā informācijas centra iebraucējiem Valmierā vadītāju. Kā informācijas centra iebraucējiem mēs darbojamies jau no 2016. gada. Pie mums var sastapt daudz un dažādas tautas. Tie ir ķīnieši, Japāna, Austrālija, Indija, Turcija, ir arī no Filipīnām, Šrilankas, protams, Ukraina, Krievija, Baltkrievija, ir pat arī pilsoņi, kas nāk no Taģikistānas, Uzbekistānas. Patiesībā mēs esam gana multikulturāls reģions. Ļoti populāri patiesībā ir veselības aprūpe. Ļoti svarīgi ir tieši ģimenes ārsts. Un jautājums par to, kur es varu saņemt šo palīdzību, jo ļoti bieži mēs esam patiesībā saskārušies ar tādu būtisku problēmu kā valoda barjera, kas ir tieši starp dakteri un starp šo pilsoni. Piesaistam no biedrības šos tulkus. Mums ir pieejami tulku pakalpojumi, kas arī, teiksim, strādā kā tilts starp dakteri un starp šo klientu. Ikdienā ļoti daudz jautājumu, ko mēs risinām. Tā ir migrācija, nodarbinātība, bet tādā pamatā tie populārākie jautājumi tieši par valodu un par integrācijas iespējām. Un tas mūsu veids, kā mēs integrējām, bija šie pasākumi, un kas man vispilgtāk palika atmiņā, bija gadījums, ka pie manis atnāk Ķīnas pilsonis, viņš prasa, kāpēc vasaras vidū, kas ir saulgrieži, jūnijā, kāpēc jūs velkat galvā zarus un kāpēc visur, kur ir ugunskurs, un viņi nesaprot. Un mums ar valodas skolotāju, kas tajā laikā mums bija Dita, mums radās ļoti lieliska doma, ka mēs varētu uztaisīt saulgriežu pasākumu Dzēsu pils dārzā. Un patiesībā, cik sākumā iespējams viņiem bija tāds liels šoks, tik patiesībā mums bija ļoti fens pasākums, jo mums bija gan pirtslotu taisīšana, vainagu pīšana, kur viņi arī saprata, ka tie nav zari, bet ka tās ir pļavas puķis, ko mēs liekam vainadziņos iekšā, un mēs ēdām sieru, dzēra alu, vārījām zupu uz ugunskura. Un patiesībā tas bija viens varen liels un labs integrācijas pasākums, kā, teiksim, šiem iebraucējiem parādīt to mūsu kultūru un tās mūsu tradīcijas. Turpinājumā dosimies pie Ahmeta un Lailas uz viņu ēdināšanas uzņēmumu Ahmīt. Jā, Ahmets, Laila, iepazināmies 15 gadus atpakaļ, strādājām viens otram blakus turismā, bijām pazīstami sākumā, pēc tam, protams, uzsākām attiecības, ir 2 bērni, dzīvojam Latvijā jau 5 gadus. Jā, mēnesis ir atvērta kafejnīca. Turcijā mēs dzīvojām ļoti ilgi. Ja sanāk 15 gadi, 10 gadus mēs dzīvojam Turcijā, jā, kopīgi. Mums pieteicās bērniņš un lielākais puika, 8 gadi, un Turcijā tā, ka tur ir sezonālais darbs. Līdz ar to tev ziemā nav darba, un vasarā tev ir darbs. Un ja tu nemāki sadalīt naudu, kas tev ir paredzēta, tad tu nespēji vienkārši izdzīvot ziemā, jo tev nav līdzekļu, pa ko dzīvot. Līdz ar to mums bija tāda opcija, ka mēs braucam uz Latviju un strādājam visu laiku. Gan ziemā, gan vasarā, rudenī, pavasarī, neskatoties nav uz ko, mēs saņemam vienādu algu. Un tas bija tas lēmums, kāpēc, jo vīram bija jāiet arī armijā, jo Turcijā armija ir obligāta. Mēs nevarējām neaprecēties, ne viņš varēja izbraukt no valsts, viņš pat nevarēja izbraukt no pilsētas, ja viņš nav izgājis armiju. Jā, līdz to mēs nevarējām pat uzlikt viņu kā bērnu tēvu, jo viņš nebija izgājis armiju. Jā, tā tas viss sākās, un tad mēs izlēmām, ka mēs gribam uz Latviju. Viņš aizgāja armijā, un es viņu gaidīju 2 gadus. Mēs ar bērnu dzīvojam Latvijā, gaidījām viņu. Un tā, kad viņš beidz armiju, mēs braucām uz turieni, mēs apprecējāmies, un tikai tad mēs braucām atpakaļ, viņš kārtoja dokumentus, un tad tikai viņš atbrauc. Ļoti, ļoti sarežģīti īstenībā, tas viss bija 2,5 gadu garumā, un atbrauc viņš Ziemassvētku vakarā taisni. Tā forši īstenībā, un tā mēs šeit esam jau 5 gadi. Akşam geldim zaten. Sabah baktım, yani güneş arıyorum, dağ arıyorum. Kendimi böyle bir çukurda gibi hissettim yani. Ama ilk 3 ay öyle, ondan sonra alışmaya başladım. Viņš stāsta, ka viņš pieredz Turcijā, ka ir kalni, ka tu katru rītu pamostoties, tu redzi sauli, tu redzi laikapstākļus, tu redzi to, tev izeju ārā, tev tas siltums sitās sejā, ļoti tāda patīkama sajūta.
Un viņš atbrauc naktī, un viņš saka, es skatos debesīs, zvaigznes es neredzu, skatos kalnus es neredzu, un tā pagāja pirmie 3 mēneši, ka viņš meklēja katru rītu sauli, kuras ziemās mums nav. Pārsvarā, ja? Un tad tie 3 mēneši, bija drēgni diezgan 5 gadu atpakaļ, un tad viņš ļoti, ļoti depresīvi viņam aizgāja, jo ne viņa kalni, ne viņa tas laikapstākļi, saulītes nav, visi cilvēki, jo Turcijā cilvēki ļoti laipni. Viens ar otru viņi sveicinās, viņiem ir atvērtā kultūra, ja tu taisīsi ēst, tev ir jāpabaro arī cits. Un viņam bija grūti pie tā pierast, bet tagad jau ir pieredzes. Jā, saulīte neredz, ir normāli kalni, arī nav aizbraucam tepat uz Baiļiem vai uz Žagaru kalnu. Tas ir mūsu kalns. Jā, nesen bija Arkadašlara Varmu. Bet viņš atrada draugus darbos. Tie, kurš ir ceļojis, tas cilvēks, viņš ir vairāk kultūras iepazinis, līdz to viņš ir atvērtāks tas cilvēks. Jā, un viņam arī ar tādiem sanāk gandrīz kontaktēties, kad kurš ir visu kaut kur pabijis, un viņš daudz ko zina un ir redzējis, un ar tādiem nav grūti. Mutfak hakkında mı soruyorsunuz? Ama şu anda şöyle söyleyeyim, mutfak hakkında soruyor. Ben burada sadece Türk mutfağı istemiyorum. Kafejnīca, jā, mums ir, bet tikai neliela daļiņa no turku virtuves, jo mēs gribam ienest, lai tas cilvēks pierod. Mēs nevaram uzlikt pilnībā turku virtuvi, jo no visiem viņa garšos. Tāpēc mums ir neliela daļiņa. Protams, mums ir liela plāni, mums būs liela terase, un tur būs turku tādi vairāk tie grilēdieni ar kebabu gaļām un tiem, kas ir uz iesmiem. Mājās, protams, mums ir cits stāsts pavisam. Mājās mēs taisam tāds ļoti turcisks ēdiens, ir turku brokastis, kur ir 20 ēdienu uz galda. Tas ir tāds mūsu, ka mums patīk un bērniem arī garšo tas turku tie ēdieni. Bet šeit mēs esam ielikuši pagaidām, mums ir neliela daļiņa, mums ir tas pats kebabs kā Turcijā, ja mums ir pide, tā ir piemēram garana tāda maize kapātu gaļu virsū, mēs ņemam no baltiem buļļiem, lai ir interesantāk tam cilvēkam, ir dolma vīnogu lapās, piemēram, boreks ir ar kazas sieru, arī tāda ļoti interesanta ēdiena, kas dod to turku mazliet to mazo daļiņu no viņa, no Turcijas, jo šobrīd mēs nevaram ceļot, tad daudz tā arī saka, ka vismaz ar garšām es varu tikt uz turieni tādā nelielā ceļojumā. Mūsu sižets turpināsies Cēsīs, kur satiksim Ditu Rutuli, latviešodas skolotāju, kas specializējusies darbā ar iebraucējiem. Es līdz šim nebiju strādājusi ar cietutātiešiem un pateicu ķīniešiem, un tad es vienkārši padomāju kādas pāris dienas un domāju, kāpēc gan ne tādam izaicinājumam nepiekrist. Ķīnieši tiešām ir ļoti centīgi. Es neesmu redzējusi, lai pie mums, es 18 gadu skolā esmu nostrādājis, lai kāds tā mācītos kā viņi. Viņi katru vārdu pilnīgi burtiski tev uztver, klausās, ir klusums, visiem mutes vaļā, acis vaļā, ļoti viņi centīgi ir. Pēc darba ar šiem cilvēkiem es nācu ar tādu gandarījumu, bija šausmīgs prieks, kad es esmu, jo viņi pilnīgi tver tevi, viņi uztver skolotāju tā kā kaut ko tādu augstāku. Un tagad tiksimies ar Cēsu novada jaunatnes lietu speciālisti Ivetu Jermolājevu. Baigi mēs esam kopā pat kaut kādus pasākumus taisījuši, un man jau šķiet, ka tie cilvēki, kas ir aktīvi, viņi ir visur. Ar brīvprātīgajiem ir tā, ka mēs sapratām, ka brīvprātīgais darbs, tā ir tāda ļoti liela pievienotā vērtība jaunatnes darbam, un mums ir izveidojusies tāda ļoti laba sadarbība ar Gruziju, ar Gruzijas jaunatnes organizāciju. Vienmēr bijusi tā sajūta, ka mēs ar gruzīniem esam kaut kā uz viena viļņa. Tas, ko tieši un kā jaunieši šeit darbojas lielā mērā, ir atkarīgs no viņiem. Līdz ar to viņiem ir kaut minimums jābūt saistītiem un ieinteresētiem jaunatnes darbā, un tas ir tas pats pamats. Un šis ir tāds apusējs process, kad ieguvējs ir vietējais jaunietis, bet ieguvējs ir arī pats brīvprātīgais, jo viņš darot mācās. Piemēram,